Nu, es spēlēju ar ikvienu, es spēlēju, piespēlēju, dodu, es varu uz šķīviem nospēlēt simfoniju, jo es esmu atradis to skaņu, ko cilvēks vispār nezinu. To fonu, katram šķīvim ir tāds fons, ko nemaz skaņas nav noņemts. Tas ir tāds, nu, man tas ir izgudrojums mans. Nu, jo cilvēki nemaz nezinu tās iespējas, kas ir, nu, principā, es 4. Klasē jau spēlēju bejās, samotēju. Bet varbūt pastāstiet tieši par tiem tādām, kas mums ir papriekš jāiet, kas ir tādas vairāk eksistenciālas, svarīgas? Mums jāveido, pirmais ir no talanta aģentūra. Tad tas ir katra gaismas kabinets jāveidoja. Gaismas kabinetā ir jāiesaistā starptautiskā apdrošināšanas struktūra, kur es pārstāvu Austrijas karalisko finanšu sistēmu, kurā ietilps Vācijas vecākā, Šveices vecākā un arī amerikāņi. Pats galvenais ir visai cilvēcei, lai nāktu kompetence apdrošinātāji. Apdrošinātāji ir par to, ka viņi pa visu maksā, kur kaut kāds Irākā vai Amerikā notiek tās šausmas. Ja? Iraks visi projekti ir apdrošināti. Un par to visu jāmaksā apdrošinātājiem. Saprotiet, tas nav tā kā, viņš aizies tāpatās. Norakstu jau. Nē, tur visu dabūs apakaļ. Un apdrošinātājiem nav interesanti, ka cilvēki ir čemodānu noskaitas stāvokli, ja? Ka tev visu laiku ir, ka nav stabilitāte. Apdrošinātājiem interesē, lai būtu stabilitāte visur, jebkurā valstī. Man ir izstrādāta programma pret noziedzību, lai pasaulē vispār nebūtu noziedzības. Jo nevienam nav, neviens nepieciešams par noziedznieku. Sistēma rada noziedzību. Jo bērni... Tā noziedzības sistēma. Šitā, ja? Sistēma, bērni jāmāc ir no bērnības, jāmāc visam, viņam arī pienākumi. Ne tikai, ka mums jādod visu laiku, bet viņiem ir pienākumi. Un mīlestība, kad viņiem tiek dots, viņi tiek apmācīti visādiem rokdarbiem, visām mākslām, mūzika obligāti. Un tas ir, ja nav dzirdes, tas nozīmē, ka viņam atkal ir cita no dabas dots talants, kas viņam jādara. To psihologi un tieši ir testēšana, ir tieši bērnu testēšana no bērnības. Jāuzina, kas viņam tieši nodarbojas. Intelekta raksturojums, uz ko viņam zodiaks nosaka cilvēka, jāzina ir kurā mēnesī, gadā un stundā. Tas bija no tā sastāv viņa dvēsele. No tā sastāv dvēsele, to cilvēks otrais nepārtaisīs. Un tas ir cilvēkam pirmam kārtam pašam sevi jāiepazīst, nevis svešam no malas, ja? Bet pats galvenais bērnam, lai viņš iepazīt no bērnības jau sevi iepazīst, kam viņš ir doma, priekš kam viņš ir radīts. Jo katram cilvēkam ir sava dotība, ar ko viņam misija. Katram cilvēkam ir misija, kas lai viņš nebūtu nelaimīgs, lai viņš būtu laimīgs, viņam jāatrod sev un kam, ar ko viņš lai nodarbotos. Tad, kad viņš zina sevi, ir daudz ko prot, tad viņš strādā to, kas viņam viss tuvāk ir. Un rada gandarījumu. Rada, jā, viņam pašam ir gandarījums no tā. Piemēram, man ir komandā ir Strupols Jānis, ja? Es esmu taisīts vispār ar unikāliem māksliniekiem. Nu, es esmu menedžers, mākslinieku menedžers. Ja mākslinieks pats par sevi, viņš ir tikai medaļas viena puse. Ja bez menedžera ļoti reti ir, kas ir tā kā Strupols, viņš pats visu
Bet ļoti daudzās lietās ir, kad māksliniekam ir vajadzīgs menedžeris. Nu jā, un, protams. Un bankas vajadzīgs, kurām var uzticēties. Nu, vispār informācijas, lai cilvēks izgudrojumi arī ir tā. Kad cilvēks nezin visu to procesu, nav viegli. Vienu tu esi, piemēram, izgudroju. Nākošais man ir vajadzīga institūcija, kas man palīdz to ieviest. Kas ir marketētāji un arī juridiski pareizi māk noformēt. Tur visur es esmu izgājis to skolu un ir patentu un vedēji. Tieši patentu vedēji saucās grieviski. Ja? Un kas tieši profesionāli ar to nodarbojas. Un nākošais ir marketētāji. Tad ir tik augstā līmenī kompjūteru programmas, ja? Kad principā, jo izstāstīt to, maketētais kompjūteris var jau un gatavu uztaisīt, kad viņu jau principā models nāk ārā gatavs jau, kad kompjūters ir pieslēgts ar to agregāt, kas jau izdos maketā. Jā, pilnīgi. Jums tieši tādu vajag, lai izstādīt to vēl tās datorprogrāmu, lai varētu modelēt visus tos faktors. Šeit ir ļoti svarīgi ir šo attīstīt tieši šo gaismas kabinetu. Jā. Kad visi speciālisti, man jau ir arī žurnāls Latvijas pasaulē, principā, kas ir gatavs jau. Kas ielaiž. Viņš darbojās vēl? Ne, viņš nedarbojās, bet viņš jāiesasāk visas tā struktūras strādā kopā. Ja tas viņš ir interneta žurnāls. Mēs aizstāmies ar visu pasaules latviešiem un ne tikai visu, kas saistīta ar Latviju. Un tas ir ļoti, ļoti liels mūsu potenciāls. Iespējas. Tas ir mans mūža darbs, principā. Es jau visu mūžu domāju par to, lai cilvēki būtu laimīgi. Jo man bērnības nav bijis. Man tēvs ir viens no labākiem zootehnikiem, cilvēks zootehnikas Latvijā. Viņš bija labākais. Un viņu no sociālismu laikā, tas bija 56. Gads, viņu iesēdināja krauz uzrakstīt, dzērāja. Un 11 mēnešu mums centrāla cetums. Un tad bija tas no izmeklētais rakstnieks, kas uzrakstīja krauz. Un var sakot, apmēlē, piedāv 15 gads. Tā kā mēs gājām ir. Viņš jums labus gēmus ir. Nu jā, tas jau. Tas ir lielis, es esmu piedarīt. Jo mums jau tagad jātājas gan spērmas, gan visādi veidu auglības programmas, spērmas banku vai tagad ļoti slikta genofona, taču ir mums vajadzīgs milzīgs kvalifikācijas spektrs. Vēl tāds ideja. Es arī pārstāvu Šveicis finanšu grupu, kas finansē globāls projekts, kas ir saistīti ar veselību, ar sociālību. Es esmu piedāvājis valdībai. Bet te nekāda arī ar no. Nu, tāpēc, ka tu neko nevar noslēgt. Jā, tas ir lieliski pateikts. Varēs ar koordināts pabūt, jo jūs esam telefonu. Nē, nu tagad. Nē, tas ir tikai kontaktu. Jo mēs filmējam. Viņš šis projekts tiek attīstīts. Un tādiem ir jau šeit. Un ko mēs varētu to finansiālo grupu? Nu, šeit ir mums ir jāiesaista speciālisti, kas ir biznes, mums jāprojektē ir valsts monopola biznesa skājība. Man ir daudz viss, kas ir aprakstīts. Man ir pa visu, ir valsts monopols, kā uz alkoholu, cigaretēm, uz naudas maiņu, naudas maiņu. Un ļoti daudziem ir. Nu, ir ļoti daudz nedrīkst koks izlaist neapstrādātu kūdru un visu to nedrīkst. Tāpēc mēs stādiem stādu produkciju, mēs esam stādu audzētāju valsts.
kas mūs stādi iet gan uz dienvidiem, gan uz ziemeļiem, uz visuriem iet, un viņu kvalitāte ir vislabākā, es esmu pats dārznieks. Un līdz ar to mūsu sakņu sistēma ir bagāts, stiprāks. Nav tā kā dienvidos burkāns sakņi, jā, tā viena, bet mums ir no ļoti, kas bagātīgi var dot rāku. Un mums ir ziemcietīgi. Un mēs varam savas kolonijas veidot visā pasaulē. Es gribu sakārst tūkstnesi īrēt 99 gadiem. Un man ir šīs tehnoloģijas, kur arī Brazīlijas šo, nu, sadarbība Brazīlija tieši mums ir jāveido, tāpēc, ka Brazīlija ir pasaules bioloģijas māte. Un Amazone, es redzu citātākā mācīja. Sakiet, jums ir kāds idejas, kā mēs varētu uztaisīt ātri to pārtikas rezervi? Pārtiks nav problēmas, tā tur jau... Iepirkšana. Tā nav nekas, te ir Eiropas Savienība, un šie jautājumi ir kārtojami. Viņi neviens mūs nepametīs un... Nu, bet kā, ir jau pametiši cilvēki, jau izbraukuši, jau ir vadā, šeit mirst visās malās. Tāpēc jārad ir ražošanas industrija, vat šī... Bet mēs jau nevaram uztaisīt viņu vienā mēnesī. Ja tagad uztaisīt finansētā, kā ķēr uztaisīt naudas... Nē, tur nekas... Likvidācija. Mums jāveido ir tieši zelta monētu funkcija, kas ir stabilizācijas. Ar kurām mums neviens neko nevar atņemt. Mēs varam to sapirkto zemi, mēs varam nacionalizēt. Nu jā. Tās nav problēmas. Kā jūs redzat, to varētu metodiski izdarīt? Nacionalizācija un viss. Līdz ar to mēs pasludinām Latviju bez noziedzības. Tā kā ūmens kādā. Un kriminalizējam visus šos sistēmu. Sistēmu mēs ir noziedzīgi. Noziedzīgi mēs apkarojam, atzīvāt manis mehanismus, kā pret noziedzību. Ik vienam atrodam to nelikumību. Mēs nezinām, kādi speciāli mums ir rekomendā. Tā tautas skaitīšana jau nedod neko. Mums ir jāzina, kādi speciālisti, un tie pensionāri, tie ir jānesa uz rokam, jo viņam ir prakse, zināšanas. Un šeit ir ar internetskolā un bērnam, pensionātiem ir kopīgi uzņēmumi jāveido, kooperācijas sistēmi jāveido. Es gribēju jums uzprasīt tā praktiski jautājumu, kā mēs varētu tomēr tā naudai iedot ekoloģiskā pārtikas grozu vērtību, jo zelta jau neviens nevarēs ēst, ka tagad pēc... Zelts pats nebūs, nu kāds noķies. Bet tāds risks pastāv, un tā nejāk darīt. Nepastāv tāds. Jūsu pastāvē nepastāv, bet daudz speciālistus par to brīdi. Mums, redziet, speciālistus mums tās jānoslēdzēs sadarbības līgumus. Mums ir jābūt sadarbības tādiem milzīgiem riskam. Man ir tāds jāveido sadarbības līgumus ar Krieviju, kur mēs Murmanska un Arhangelskas un Leningradas apgabals apgādājam ar pārtiku. Mēs slēdzam sadarbības līgumus. Un tās mūsu garantijas. Mums ir labākos ikras pasaulē, pie mums ir ražo. Un es gribu šo industriju attīstīt vispusīgi. Jo mums ir zušus, mēs varam audzēt un viss tam līdzīgi. Saprotiet, vēžus un viss. Man ir viss šie speciāli. Es pēc iekšējos šodien spasēju. Jā, iekšējos. Tieši slēgtējās. Jūs kāņem vairāk, kādā valdīs ūri ļoti nebūtu. Vai tiem vaļējiem modēļiem liet runa. Tas viss ir slēgtējās tāpās. Tas ir neatkarīgi no kādiem ārējiem ūdeņiem. Tas viss ir iekšēji ūdeņi. Un kā mēs varētu mēdījus atrīt? Kā mēs varētu mēdījus aktivitēt? Mēdījumi mēs tūlītās būs, mums ir savs televīzijas kanāls, mums tautas televīzijas. Un mēs attīstīsim šo visu. Tas ir ceturtai atmodē. Ceturtā atmodēja. Un mums, mēs tieši ar veibrāļu šo ordeni,
Viņš ir arī vēja brāļu dibinātājs. Un atsakot, mēs uz to vēja brāļu bāzes arī šo pret noziedzību risinām. Jo šeit, atsakot, tur ir ļoti daudz izgudu no noziedzniekas. Vienkārši viņam nav bijis pareizais menedžers. Ja viņš taisa falsās monētas, tad viņš vienkārši nezin, ko taisīt. Man ir ko taisīt. Viņš ir mākslinieks. Viņam ir daudz prasmes, kuras var izmantot. Viņu vienkārši legālajā biznesā. Es zinu, legālā biznesā. Un uzlikt atbalsta cilvēkus viņam pār... Un tie, kas kaņeps, tie divi čaļi, kas ir šķūni audzēja, ja? Tur viņam zinātnieks. Kad viņš var kaņeps šķūni izaudzēt, ja? Nu, tad piedod man, tā kaņepa industrija vispār ir unikāla. Viņi ir tie atjaunojamie materiāli, kas ir daudz izturīgāk par tērām. Kaņeps plasmas ir izturīgāk par tērām. Ar asu cīrvi pret mašīnas kaportu, dragā, un atlec, un tur nemazākā skrambiņa nav. Saprotiet, un tāds ir kaņeps. Kāpēc viņi neizmantot? Tā aizmirsta tehnoloģija vienkārši. Aizmirsta, jā. Un tā mums ar Vācijas institūtu kopā veidojas viss sadarbība. Nu, Latvijas Latgala visu to mēs tieši uz kaņepu un lina industriju attīstam lielu ražošanu. Nevis mazdārzīnas, bet tieši lielu ražošanu. Mana sistēma viss ir lielu ražošanu, lai... Ja mēs esam mazdārzīgi, mēs pasaulē, mēs neko nevaram, visi ir lielos kvantumos, tās viss ir industrijas. Tas ir krievu. Tad jau jūs Aidāru arī pazīstat pudulu, vai ne? Jūs Latgalē gribat attīstīt kaņepes. Nu, tieši tā, tur Latgalu tas ir, visi ir uz kooperācijas, jāveido kooperācijas sistēmu vienkārši, un attīstīt tieši visu. Industriāli, nevis mazdārzī. Nu, galā Britu karaļnam oficiālais papīrs joprojām ir kaņepes, no kaņepes, jā, papīrs, tā kā. Kaņepes ir... Tā kā, viņš tur tiek izmantots, viņš ir pilnvērtīgi kaņepi, gan pīpēši, gan es viņu saprotu. Tās ir cita kaņepa, tā ir cita kaņepa, ko pīpē. Šī ir rūpnieciskā, kur ir ļoti plašs spektrs, un viņi vienkārši ir unikāli. Ar to vienos daudzumos mums ir jāudzē. Jūris, man grieva, tas ir... Ainārs, man gribēja jums tieši sapazīstināt par tam kaņepītēm parunāt, par kaņepīšu audzēšanu. Tā kā, pilnīgi, mēs te nejauši esam te sapiekšies. Nu, es esmu... Man ir sadarbība tieši ar Lauksaimnieces akadēmiju. Ja? Un viss mums iet pareizās sliedēs. Bet tomēr jums nešķiet arī, ka tur var iznākt tieši tā sakoordinēšanās problēma, jo tās pareizās sliedēs vienmēr kāds novērt no sliedēm. Nē, mums jau viss Guntis Strass ir Vieglās rūpniecības asociācijas priekšsēdētājs, kas koordinē visu to lietu. Nekur man ir Krievijas partneris, kas ir tieši, kur mēs attīstīsim visu Piemaskavā. Guntis Strass, konkurējums, viņš ir? Viņš ir tādā darbības projekta? Ne, viņa darbojas. Viņš darbojas. Guntis Strass, konkurējums? Viņš ir Vieglās rūpniecības asociācijas prezidents. Vieglās rūpniecības. Nu jā, bet tur jau atkal nav sabalansēts ar visiem pārējiem. Nē, tā nav sabalansēts. Ja mums nav savu kāpums, jā, ja mums nav savus... Šeit Vācija, ļoti svarīgi, ka Vācijas institūts atbalsta visu to. Bet, ja turpinās ģeopolitiskā nevienlīdzība un cilvēkiem, jāvergo joprojām? Nē, nebūs jāvergo. Kāpēc jāvergo? Jāvergo vienkārši ir Latgalē, jāvergo ir šī kooperācijas sistēma. Jā, bet ziniet, kāds cilvēkiem ir augas un kādas cenas? Nē, no augas šeit noslēdzēt, es vienkārši tā ikvienu zemes īpašnieku tiek noslēdz sadarbības līgums. Viņš ietilpst komandā un viņš par to zemi saņem. Viņš ir akcionārs. Un viss problēma. Šeit visi tehnoloģi, te ir vienkārši viena ir akcija sabiedrība. Tikai akcija sabiedrība. Ik viens šeit ir akcija sabiedrība. Un mēs ejam uz kopīgo mērķi. Nevis tikai par to izolē un saņem tur sīknaudiņu. Nē. Cilvēki kļūst neatkarīgs vietnieks.
ik viens kļūs par komandas biedru. Ik viens. Līdzīgi. Tā ir tas, kas korporatīvs? Mēs viņu veidosim tiešām. Mēs varam piesaistīt līdz ar to... Bet apmēram, cik jūs domājat, cilvēkam būs jāstrādā nedēļā? Vai varētu to korporāciju... Cik nedēļā redzēt, visur šeit ir labākā tehnoloģija. Labākās tehnoloģijām tur nav cik jāstrādā. Tur ir vienkārši mums ir jāplāca mehanizatori, konkrēti rītīgie mehanizatori, kas strādā ar rītīgo tehniku. Un vāciešiem jau tā tehnoloģija ir atstrādā. Un ne tikai vāciešiem... Nu, bet cik Vācijā, piemēram, cilvēki nedēļā strādā tādā vienībā? Nē, nu tur tas jau nav, ka visi ir jāstrādā. Tur kombainers, mehanizatori strādā, viņš to tā izpild, pēc tam viņš jau brīvs. Nu, 40 stundas. Nu, kāpēc? Nē, nu, tas ir tas process, kamēr viņi iesē, un pēc tam mēs vienkārši tās iesaisīsim Krievijas tehnoloģijas, kur man ir 21. Gadsimta tehnoloģijas. Vienkārši fantastiski veidojas, un Krievijā jau lielāks problēmas ir nekā Latvijai. Tā kā mēs šo starptautisko programmu mēs veidojam, kur visa pasaule, UNESCO, visi apvienotās nācijas, viss te nāks, tas ir projekts priekš pasaules. Tas nav vienpersoniski, ka tikai, jo Krievijā un bijušā padomu savienībā ir baigās problēmas tieši ar bērnu namiem, kas ir pamesti bērni, un tā paudze jau tieši. Šeit arī, tieši tā, es jau par to esmu, kad bērnam un internetskolas visi tie jāņem valsts apgādībā. Un mēs ņemam viņus, es uzņemos par viņiem atbildību. Fonds, mans fonds uzņemās atbildību par šiem. Es gribēju pielikt vēl mūsu balts savus fondu, tad pielikumu, ka mēs varam jums sniegt atbalstu arī, lai jums nebūtu tik vienpersoniski. Nē, jā, jūs tās būs vēl atbildīgi. Tāpēc es aicinu. Bet paņemt šos sistēmisko instrumentu, jā, un nolikt šos 14 dučus speciālistu un sabalansēt visu tās atbildības. Tieši tā. Un tad mēs varam... Visi speciālisti, mēs liekam galvas kopā, un te nav čomaki, te ir tikai speciālisti. Zinātniski struktūri. Tikai speciālisti. Visu ir tikai speciālisti. Nevis draugi. Draugi ir... Tā ir cita tēma. Nu tad lai to uz sadarbību. Super. Tā kā šeit visi ir trīvienība, lai tēvs, dēvs un svētās gars, lai visi darbojas. Lai visi veidi trīvienības ieslēdzās gaismai. Lai top gaismai. Lai top gaismai. Jā, tāpēc nevis tikai ēnu kabinēt, es neatrīt. Es atrīt gaismas kabinēt. Nu, pabeidz savu teikt. Kur visi strādā. Cik labāk, jo cilvēks ir tik daudz radīt, tāds svētības, ka viņš nekad nevar izteikties. Tad, kad es potēju rozes, es samanīju, ka roze ražo 15 gadus. Viņa dod 15 gadus ražu. Es nekad nevaru nopelnīt to izteikties, kad es strādāšu ar savu, tikai savā specialitātē. Jo es esmu izgudrojis to mašīnu, kad es varu potēt cauru gadu. Mašīnu potēt? Nu, to es esmu nevis mašīnu, bet to naudas mašīnu. Reku, naudas nav siltumnīcas. Tā ir, kas nesna, tā ir naudas mašīna. Jā. Kur, ja nav apstākļi, tad nenodarbojas. Jo dabā bez noteikti apstākļi, es neko nevar darīt. Man tiegu mašīnā būt, jo man tā bedrīts vajag nav saunas. Kur, mēs visu to industriju attīstīsim, jo tā ir, jau matkāvus tikus ķertas švegaļā, un viņi mūžīgi. Viņi nedar, viņi nerūsē, un viņi to ražošanu mēs ieviesīsim, viņi jau ir Latvijā, jau ražo. Nu, Salspilē ir jau ražošana. Būt un ķedar dzīvēt? Nē, nu, tu ražo tos švegaļus. Es gribētu pagūt, man pagūt kaut kādām 10 minūtes aizkavēties vēl kādās to sākumu. Man tāds veids šo aiziet runāju. Tad es pats arī droši vien iešu projām.
jo tur vairāk projekti iezīmēs, pirmkārt, tas Majo Mošas atjaunošanas projekts, kas šobrīd ir, viņš ir atvērts, un Jūrmalas domē, ja nekas pēc audita nav mainījies, tad tur ir ārkārtīgi daudz funkcionāls komplekss paredzēts, komplekss tam Majo Mošas, kas bērnāk bērnam, pamestas parkus, un Mošas pašvaldība tā, tā projekta pacēlus, ir paredzēts tur veidot savu muļšas apsaimniekošanas fondu, kurš nodarbosies ar to muļšas visām lietām. Ja muļš kā daudz funkcionāls, gan kā amatu sajūta, gan kā... Tā ir mūsu programma, tā ir mūsu plana. Es nezinu, kā jūs šeit jūs programmu nekā nezinu, es viņu rakstīju šo projektu, ja? Viņš šobrīd tieši kā meklē projektu vadītāju, ja, ja nav, jo es neuzņēmos to lietu, man es patrībēju projektu vadītāju, tas nozīmē, ka man bija rūpes, salas, fondus, bērnus, cita man nebija vai, un tad beidās paliek tas, kas moments, kur paliek pakās, gan par to, kurš to fondu veidot turēs, gan kurš to projektu no sākuma tagad visu noformēlas galam, tas ir projekta koncepcija, vai nebūt nav projekts atstrādāt līdz galam, ja? Jā. Šobrīd tad darba grupa strādā, nu, ātrā tempā, kur nākamā tādā beigām, grib jau sākt jau vērt vaļā, jā, mūžā pamazāt tas projekts, jā, tas otru, jā. Tad tur varētu mums tas intereses skrieti sakrīt, īstenībā, jā, jo es tieši domāju, nu, man bija neērti apkāpties, atteikt, kad es pēc to projektu inicējis, tas neērti. Jā, problēma.